Re! Viss ēters ir te! Nedēļas laikā turpinājusies COVID-19 izplatība Rīgas izglītības iestādēs. Lai arī attālinātās mācības noteiktas nedaudz mazākā skolu skaitā nekā pirms nedēļas, daudz vairāk ir klašu grupu, kuras mācās no mājām. Covid arī skāris divreiz vairāk pirms skolas izglītības iestāžu nekā tas bija nedēļa iepriekš. Par COVID-19 izplatību Rīgas izglītības iestādēs un to, cik bieži tās varētu izmantot, direktoriem dotās tiesības lemt par attālinātām mācībām visā skolā. Mēs to daļu vaicāsim Rīgas domas vispārējās izglītības skolu nodaļas vadītāji Anitai Pēterkopē. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Iezīmēt, lūdzu, skaitliski dinamiku. Ir iespējams raksturot, cik strauji un cik lielai daļai tad ir bijis jāpāriet, piemēram, nedēļas vai pāris nedēļu, kā jūs varētu teikt, griezumā uz attālinātajām mācībām tieši no Rīgas izglītības iestādēm? Kā jau jūs turpinājāt, diemžēl Rīgā tiešām turpina palielināties COVID-19 izplatībā, un šī dinamika, diemžēl, ir augoša. Pat, ja kādā brīdī mēs redzam, ka skolu skaits vakar bija 60, es varētu teikt, šodien jau šo skolu skaits ir palielinājies. Jo katru dienu mēs no izglītības iestādēm saņemam 50 līdz 60 vēstules ar lūgumiem saskaņot attālinātas mācības noteiktām klasēm vai daļai no klasēm. Un jāsaka tā, ka kopumā vērtējot situāciju, man tiešām gribas lielu paldies teikt Rīgas skolu direktoriem, kas diezgan augstā stresa režīmā strādā. Šajā brīdī neviena skola Rīgā nav noteikta uz to, ka viņa uz kādu laiku tiks novirzīta uz attālinātām mācībām. Vienīgais izņēmums pašlaik ir Rīgas valsts otrā gimnāzija, kas šonadēļ izmanto savas tiesības, kuras ir noteikuši arī ārie normatīvi, ka 5 darba dienas mēnesī var izmantot pēc rotācijas principa 7. 12. Klašu grupā mācības attālināt, un viņš šīs tiesības izmanto. Bet kopumā skolas turās, bet jāsaka tā, kā ļoti uzrauc situācija kāda, ka ja runājam par saslimšanas gadījumiem, tad šie saslimšanas gadījumi paaugstinās, un lielāks ir pedagogu skaits, kuri ir saslimuši. Un tad jau tas ļoti būtiski ietekmē skolas darbību. Jo, ja ir saslimis pedagogs, tad mēs nevaram runāt ne par klātienes, ne par attālinātām mācībām. Un tad skolai ir jāmenedžē process, lai varētu šīs mācības stundas, saslimušā pedagoga mācības stundas, aizvietot. Jāsaka tā, ka ļoti aktīvi paši skolas direktori un vietnieki iesaistās stundu aizvietošanā, lai pēc iespējas ilgāk varētu noturēt, ka bērni var mācīties klātienē. Bet tur nekāda cita, risinājuma nav, acīm redzot, ka tikai ar tiem resursiem, kas skolā ir, vai tiešām, kā jūs sakāt, pats direktors vai vietnieks, iesaistās piedalās aizvietot skolotāju trūkumu, jo tieši šī Saeimas atbildīgā komisija par to šodien plāno diskutēt, kā tad akūto skolotāju trūkumu risināt. Es nezinu, varbūt no jūsu puses vai no kolēģu puses kaut kādi impulsi, ierosinājumi arī politiķiem būtu šajā ziņā. Es domāju, ka par skolotāju trūkumu runājot, te ir jautājums, kā ir jādomā par to, kā motivēt jaunos cilvēkus vispār mācīties pedagoga profesiju. Pedagoga profesija ir ļoti būtiskā prestižu celšana, jo ļoti būtiski ir arī atalgojuma lieta. Lai ko par to runātu, tā ir būtiska, jo jaunais cilvēks, kas ir apguvis pedagoga profesiju, redzot, cik liels grūtības ir strādāt skolā un liela atbildība un atalgojums nav liels, viņš izvēlās alternatīvu un aiziet strādāt citā profesijā. Skaidrs, ka tas ir tāds ilgtermiņa jautājums, protams, bet ja mēs tagad par šo konkrēto brīdi runājam, vai jūs redzat, ka ir iespējams kaut ko darīt, lai to situāciju kaut kādā veidā mazliet atvieglot vai uzlabot? Vai šobrīd visam jāļauj plūst tā, kā tas plūst? Par šo Covid situāciju kā tādu, protams, ka skolu autonomijai ir jābūt šajā brīdī skolas saskaņo visus procesus ar pašvaldību. Pašvaldība respektē situāciju, kāda ir. Pašlaik, diemžēl, tas viss iet tādā plūsmā, kā arī normatīvi ir noteikuši. Un jāsaka tā, ka varbūt ir iespēja tomēr, ka varētu atsevišķām skolām dot brīvību lielāku noteikt, ka viņas var pāriet uz attālinātu mācību procesu uz kādu nedēļu visās klašu grupās.
bet mēs saskaramies ar citām problēmām. Un kāpēc mēs cenšamies skolas turēt pēc iespējas klātienē? Jo mēs saprotam, ja klasē nav oficiāli noteikta karantīna, ir īpaši runām par pirmās klases skolēniem, tad kas notiek? Ja pašvaldība lems vai skola lems, ka attālināts mācības ir visā skolā, šis pirmklasnieks būs mājās. Un attiecīgi vecākam par to, lai viņš varētu pieskatīt savu bērnu, viņam ir darbs, un ja viņam darbs ir tikai klātienē, viņam slimības lapu neviens nemaksās. Šajā brīdī runai par to, ka būtu tad jāpanāk par labu vecākam arī tas, ja bērnam vienalga vai lēmumu pieņem SPKC par karantīnu, vai lēmumu pieņem pašvaldība, ir apmaksāta slimības lapu, un viņš varbūt kopā ar bērnu. Šajā brīdī šādas iespējas nav, un līdz ar to tātad mēs cenšamies maksimāli turēt klases klātienē, bet vai tas ir pareizākais lēmums, ja skolai daudz saslimšanas gadījumi? Man grūti spriest. Jā, nu, situācija skaidrs, ka ir ārkārtīgi sarežģīta. Pavisam īsa sarunas noslēgumā vēlējāmies vēl pajautāt par skolēnu testēšanu, par to praktisko pusi. Veselības ministrija pauš, ka testi ir pieteikamā apjomā, iepirkti, nogādāti skolās, ka visiem pietiek, visur var dabūt. Sociālajos tīklos dzird sūdzības no vecākiem, ka skolā saka, mums testu nav, mēs nevaram jums iedot. Kā ir Rīgā? Es gribētu teikt, ka tikai šonedēļ, pirmdien, otrdien, notika paštestu piegāde, otrās kravas piegāde skolām. Protams, ka šie testu skaiti ir pakārtot skolām, skaitam darbinieku skaitam skolā un arī nosakot 20% rezervi. Mēs ļoti ceram, ka ar to pietiks. Jo, protams, ir tagad jauni valdības nosacījumi un šajā brīdī, ja tomēr bērni nonāk karantīnā, ir variants, ka var šos bērnus ar šiem paštestiem testēt. Bet skolām tā arī ir liela slodze, jo tomēr šai testēšanai jānotiek skolā. Ir jāfiksē šie testa rezultāti, un ja tests ir negatīvs, bērns var piedalīties mācību procesā. Es runāju par tiem bērniem, kuri nonāk karantīnā. Jo šie paštesti tagad palīdzēs tādā aspektā, ka ja bērniem ir šie paštesti un viņi ir negatīvi, viņi nesēž vairāk mājās. Viņi nāk klātienē uz skolu. Bet tātad testi ir pietiekami, daudz ir piegādāti un var nodrošināt visiem bērniem, kam vajag? Uz šobrīd es atbildīju.